Tā kanālu ielas 9. Nama garāža izskatījās otrdien, divas dienas pēc vētras un lietusgāzēm. Un tā te izskatās šodien. Beidzot ir iespējams iekļūt pazemes garāžā, kurā atradās luksusa klases automobīļi. Tie visi plūdos ir cietuši tā, ka vairs nav braucami. Evakuātora darbinieki ieradušies pēc spēkratiem. Emanuela Leksus jau ir izvilkts. Garažā zemūdenes vakar palīdzēja, mēs izvilkam to mašīnu. Es domāju, ka es totals kāds nevarēs braukt. Neko nevarēs. Cik jūs esat cietuši? Uz 50 tūkstošiem aptaveni. Arī mašīna bija iekšā. Jā. Iedzīvotāji rāda, ka ūdens tecējis pretēji tam, kā būtu jābūt. Tā notika visās apkaimes ielās. Visos īpašumos no dzelzceļa puses, upes puses viss pārplūst mums, jo man vecāki tur dzīvo, viņiem jau paliek sausāks. Saku, jā, atnācis pie manis, paldies. Bet, nu, jā, traki, neviens no nomas neko nepateica. Šeit bija kādreiz grāvi sistēma, bet tagad vairs nav. Un, nu, mēs vienkārši redzam, ka vairs nav. Un, nu, dienas darbības vērtēja slikti, tāpēc, kad mums te ir vienīgais spec, kas palīdz, bet tas nav no pašvaldības. Daļa vietējo paļējos grāvis aizrakuši, bet to vietā ievietoto cauruļu diametrs nav zināms nevienam. Nevelti ir grāvi iela, kanāli iela nosaukumos, ka jābūt kanāliem brīviem grāviem, kuru tam ūdenim aiztecēt, jo te ir ļoti augsti gruntsūdeņi. Un viņi ir aizrakuši cieti, ieliekot mazākas trūbas. Bet kādam jau ir jākontrolē kādu, cik lielu cauruļu iebūvē? Tas jau notika jau ilgstošā periodā, un attiecīgi mums grūti šobrīd tiksim, visu kopēju bildi to dabūt, kāda viņa ir. Tā šodien atbild Jūrmalas domas atbildīgās pārvaldes inženieru būvju nodaļas vadītājs. Dome no uzņēmuma Jūrmalas ūdens, lietus ūdens un meliorācijas sistēmas apsaimniekošana pārņēma pirms gada. Šobrīd mēs strādājam pie tā, lai apzinātu esošu sistēmas stāvokli. Ir izstrādāts arī meliorācijas tematiskais plānojums. Un kāda bija dienas darbība? Notikušais reizē ir skaudra mācība gan tiem, kas nelikumīgi samazinājuši grāvju apjomus, gan pašai domēji. Sadurāmies pret to, ka mums dārga tehnika šobrīd iesprūda privātajā teritorijā, kurai mums nav piekļuvs, un mēs nevaram attiecīgi šobrīd dabūt atgūt savu vērtīgo inventāru atpakaļ. Likums nosaka, ka sistēma jāapseko divas reizes gadā, un to, ka tas nav izdarīts, iedzīvotāji negrasās piedot. Likums taču jāievēro. Jūs ierodaties ar prokuroru sankciju un visu, un tais vaļā ar lēmumu, domas lēmumu, jums ir jānodrošina šis piekļuva, taisat vaļā dursa policiju un viss. Elektrības apkaimē nav. Savās tualetēs un dušās iedzīvotāji nav bijuši jau 4 dienas. Domus kāpiela atvedusi pārvietojamo tualeti. Vietējie sūdzas arī par caureju un vemšanu. Aiki Incivorša Pickis, Latvijas televīzija.